Pues estaría guay, ¿verdad? Es una escena. Es una escena. ¿Qué estás? Pero... Oh, fíjate, me gusta este Tuvok. Es el pie de la mano. Es Tuvok, joder. Te voy a ver, fíjate. Chile, tal. Es el Tuvok, claro. Es el teléfono, zona. Teléfono. Por el teléfono. That's fair. That's me. I'm listening. There is an accident in your sector. That's urgent. It's my day off. Robinson, you didn't get me right. That's a code red emergency. According to paragraph 41, I want you to comply with the orders. You have 15 minutes to get ready. Got it. Yeah, okay. Das ist ein Kotze. Do you know my code? Schau mal, bitte, Gio. Ja. Na, das geht sehr gut. Oh, you got direction like it was. Yeah. No, but... No puedes te voy a patear. Es calio, chidas, que le traigo de micrófono. Tā, es kā šiem cārtiem. Un caur vārtiņiem tev jāiet. Tā vīzē, kur tu biji. Nē. Nu, nā, tad man jāiet, tev saka, nā jāiet. Jāiet iekšu. Leo, how long should we wait here for you? I'm here. Going down to the subway. Oh, I screamed never the first of us, and I had to go up the road from here. Cool, yeah. At last, you're here. Come on, make that thing move. That move. That's my hand, that. Nē, es tāds vilciens. Un tu jau viss ir noticis, slikti viss ir. Kaut kas ir noticis. Bet kam? Who is bad? Let it out! Let me out! Point blank. Bet glaustīties. Great. The air composition is fine here. Let's check what's inside the base. The system blocked the base entrance for security purposes. I wonder if there's anyone alive. Man ir vismask, ir vispār iedauši. Tu vis tālāk. Es varu kaut kas mēģināt. Nā, es tā kā dubšu. O, te varu kaut ko. As far as I remember, I should pull one switch up, one switch down, and keep on pulling them until the end. One up, one down? Nu, tas nav one up, one down. As far as I remember, switch up. Up and down. Pirmais ir up. And keep on pulling them until the end.
No. Well done. It works. Well done. Žūta vieta. No. Un tālāk. O, o, o. Jebola. Vēl trīs skatītāji. Kurš jau lūri izvirt? O, Boris. Ā, viens aizgāja prom, rūtīgs neparādīja, aizbēga cilvēku. Tas nozīmē. Deviņi. Es braucu, ne? Ā, es deviņas. Ne, viss. Čik. Ar kur man vajag? Ā, man kāds brauc. Ko esi tā dari? Hm? Ko esi tā dari? Es skaņu katījos, vai bija? Vai vismaz tev ir viena? Nē, man ir divi, redzi? Nedirsuši, jā? Tu... What is missing some part? Tā ir zobi, nu jāmērlē zemē. Не понял. Break rooms. Un tālāk. A kaut kur ir arī tutorials rakstīts, kas jādara, lai spēlē? Nav, nav. Jā, spēlē personā. Nav nekā tā pašu jāizdomā. Tu vienkārši aji un kaut ko dari? Jā. Nu kā? Objok. Redzi man objektīvi, pirmo nulto stāvu pārbaudi. Nu kāds tev mērķis ir? Ir kaut ko izdarīt? Sasniegt? Dzīvot? Ā, nē, redzēju, es pārgāju stāvu. Nulto stāvu pārbaudīju. Jā. Error, error, error. Ā, nē, nu error. Ok. Amo dabūju. Jeez, this place makes me shiver. Jeez, tas šoks man ir kaut kādā. Jū, tu nevajadies. No kā? Pagaidīju, ka skaļāk. No te. Gribu, lai es baidos? Jā. Jo? Mīzīts, lai ir augsta. Tā iedzaršu miega. Ā, nezinu, tinti paņem. Un pat. Gūt. Aš tā baigi garlaicīgi man. Mm. Sapratu tevi, jā. Boring. Jūs tevi. Typewriters? Kur ir typewriters? No autosaves. What is typewriters? Ah, šitos ar labā? Game save. O, oh, viņš pat šito inku iztērē pat game save. Nu, pīdzēt. Bet kas tev jādara tajā spēlē? Es nesaprotu. Paks apstišos? Check the null floor. Nu, nu ko tu tur izčekosi? Nu, jāpārbaud, man uzdevums apstāvēt ir no kaut kas. Beigt dzīves. Bet nu nē, mērķis kāds ir spēlē. Es nezinu, netbola apkarot. Vīrus kaut kāds ir, kaut kāds ir. Es tos vakcināciju pieraugu. Wow. Tik daudz naudas nav. Izdzīvojam ar to, kas dodas. Body, full stinks. I found the body. It smells terrible. Man ienosot akāns. Don't step in blood.
charge me quick. Comedy shows. The object's ventilation is working fine, but there's a closed door in front of me. There's no way through. What should I do next? Over. Can anyone hear me? Over. What the heck is going on? I need toilet. Oh, your turn. No, Vince needs. Atzīmē tur kaut ko. Kas tev tur ir jāizdara? Es nezinu. Nu kā tur nezina? Key is required. A kāpēc? Jāzina kaut kas. Mauc tik. Tu liekā fasiņas. Vērtējums 7 no 10. Lokas jāizmanto. Tā ir krati čikinātumi. Viņš negrēt līdzi. Atvērt? Ah. Ja paņem. Nu? Šitā ir šī gadīs? Tas ir jauna spēle? Janvārī. Nu? Graši nav gā interesanti. Pēc. Nepatīk. Kā lai es teiktu? Neizdēt. Kad es tiku šaušanas vai kā? 10 stāvi. Pa visiem stāvi. Es esmu noltējā. Un traps tur. Krot 529. Slapinājā. Vietā. Kurā ražo dažādas vīrusas un vakcīnas. Notika aksidents un negadījums. Speciāls un emergency teams nosūtīts. Es. Pazinē, lai atklātu rīstē negadījuma konsekvences. Kas tevi sagaida? Slēpinajā laboratorijā. Uzzini! Par ko to lasi? Nezinu, kaut ko par spēli. Latviski? Nu, nē. Bet tu tā tulkoji kā latviski, ko tu rakstīji. Bet es taču māku. Ja? Valodu. Vai varbūt pirmā, piemēram? Arī, ka te kaut kas jau vairāk rakstīts.
Hammer is required. Nu jā, tā jau. Horror games. Jā. Braucam apkaļ uz nulu, to nultajā stāvā arī kaut izdarīt. Vai te jābrauk apkaļ stāvā? O? What the hell? Amir, šī spēle ir novērtēta kā pozitīva. Uz ko? Mums ir kā vispār. Ka pirmā versija ir sliktāka, novērtēta. Locked doors, man vajag atslēgt. Spēle nav ieteicama zem 18, kā arī cilvēkiem ar vāju psihi. Tā kā tev? Vai ne? Man nav vāja psiha. Kā tu zini? Es zinu. O, krieviski. Ni. Prikas aiz, neaiztiec. Klā... pan. Tu esi varmāts aizlasīt. Līdz jau nav atslēgas. Es apmaldījos kā jau par spēlēm. Nezinu, kas tie jādara. No pirmā stāvā jābrauk kā pa stāviem ir. Lai izdzīvotu, tev būs nepieciešama izmantot tās labākās priekšrocības un... Tad ko? Deal with environmental obstacles. Nu, reku, ir obstakls, man atslēg vajag atrast, kur viņi ir. Various multiple enemy creatures and unique epic bosses. Jā, es tik nevaru par tikt ārā, ne no kurienes. Unique epic boss. O, atver kladīti. Library plus viens. I... Tālāk slapināt. Pēc šo spēle var spēlēt, tā kā spēlēt, kad, ja tu vēlies izvairīties no esošās pandēmijas, tad tu var spēlēt vienu virtuālo. Un palaidrs ir nav izbaidīt. Aha, redzi šitā... Tu te šitā kontrolē. Nu, tu esi cilvēks šādi, skaties. Tev ir iespēja sajusties, ka izstās šausmu filmā. Jūties kā šausmu filmā? Jā, čurāt vajag. Nekad neē viens, es uzlaiku viens tas. Nekad neē viens čurāt? Tu pa šito saks, ja vēl? Kāda? Kas ir? $13. Jā, tik lēta? Nopik no dāvanas kartas vienu spēlīt. 60 centiem. To normālā? Tur actions laik noteikti mēs. Žēl, ka divatā to varētu divatā spēlēt. Es varu cik uz otro stāvu. Uz kārās! A, kur tev ir 10 stāvu? Tur ir 9? Ir no 0. 0, 1, kā tur skaiti? 1 par 10 stāvi. Vārts jāskaita. 0 to stāvu. Un pirmais ir otrais. Kur es esmu? Holy shit! Hammer required.
Un mums to ciri. Man nevar dabūt ciri. Un meta ciri, kā saka, nu tur ir. Kāpēc nevar viņu paņemt? Kī. Ja jau ciri uz sienā, tad viņu var paņemt. Bet loģika. Es tur biju rakstīts, ka tur kaut kādi ieroči bulšot vajadzīgi. Man es patronu salasīju daudz, bet man ieroči. Man cirvi... Tu patronām mētāsies? Nē, man vienā... Viņa prasīs cirvis vienā vietā, bet re, ko viņš ir? Nu, viņš neņem viņu. Tas atkal dekoratīvais elements, blin. Ne? Pamers. Man veiku cirvis, tā kāda starpība. Man beidrauks trešo nav. Galvenais, ka lifts strādā pats, nekas cits nestrādā. Es jau padaršu, kas tev jāizdara. Jātiek ārā no šitās sūļa tagad. Garlaicīgi. Garlaicīgi spēle var dzēst ārā, ja? Nu, re, to arī gribēju noskaidrot. Ā, es ceturtā jau tālāk biju. O, es kaut kur tiku. Te visur hammer needed. Kur ir hammers? Where is hammer? Prusaki? Prusaki? Es jau netieku, vēl es sestajā stāvā, pēc iedzēšu septīnkā. Līķi saka, satrad vēl vienu. Sasalutru. Kā tu nezini, kas tev ir jāizdara? Kā? Nu? Tev ir 90 stāvām, tev jāatrod, tev atslēg. Es tagad meklēju āmuru. Man āmurs vajadzīgs vai atslēga? Un ko tu to darīsi? Samur. Kas tev jāizdara? Kas ir daudz varatai spēlē? Kad tu esi vinnējis? Tāpēc, kas es ticu ārā no šīm. Mums puķītā tad. Būt... Mamma? Jā. Atrādās. The floor was completely flooded. Poor things. All of them died. Votet. Elektrību. Palēdu ūdenī. Čo, nē. Vēl vendeni paticīja. Vispār varēs pazināt līmeni. Nu, kas vaina līmeni. Aizbrauksim visu devīto, pēc tam aizbraukšu pirmo, ja netad nekā. Ja nebūs. Āmura man. Jo visur āmura prasa visās durvis. Es to taisu. Rūsak par toms un aizskraida. Viņa skaita par gaismu ieslēgts. Bet te ir gaismu. Bet viņa skaita par toms un tā nedarīja.
Kad tad? Viņa tūsē, tūsē, tad iesams gaismas. Tā jau galvenais sevis ārā. Tur iziet? They're all gone. Visi pazuduši? Kā man kolēģi palika? Kolēģi. Par ko vēl spēdīt, vai šī nevar spēdīt? Bet kur tu biji? Exit. Nu jā, šis sākums. Nu šķiet tā spēle, kur man nepatīk, jo jāstaigā no priekšas apakaļ un jāmeklē. Visādas lietiņas, un tu atrod vienu lietiņu, un tad jādomā, kurā lietiņa, kurā vietiņā tā lietiņa der. Door is jam. Angarusi, valk tunelī. No, o, pretī briesmāmei. Nevar. Kur es iznācu apšam viss, es pat nevaru izdarīt. Āmuru nevar atrast. Oh, pagad, tu rādīji bildi ar āmuru. Taču redzēji, man to priekš, ka tā bija āmura bilde. Man tāda aizdoma. All gone. Šīs all gone un āmurs bija. Re. Un? Tagad es varēšu sist kaut ko caurumus. Taču pirmajā tālā man prasīja āmuru. Nu, kā mēs? Kaut kādos tavos āmuru prasīja? Nē. Nu, es nevarēju varu šīdā. Es liekam gan jau izēju. Ā, es aizpras, nu to nē, bet tukšo stāvu. Minus viens? Tur nav, es teiktu, nav. Es nezinu, kur es aizbūtu. Nu, zem nulis pirmais ir minus viens. Nē, cita dimensija tā ir. Nā, uz nulu to man aizem. Nu, vo. A kaut kur te laidzēja āmuru. Nepomņa, kur jau. Kaut kas bija priekšā vienkārši. Kaut kur bija āmuru prasīja. Nā, sapinās duri. Sapinās duri ar āmuru nedāvu. Ā, es jau nav intelektuālis, es visas durvis ar āmuru varu. Slapinās mani. Tu kā pēzēdzīgi tu var atnākt, pēc te ir kaut kāds plaksts, un nav kaut kāda grāmata. Jā, paņem, tad atvarās. Ā? Intelektuāli man tās ir dāmas. Nē. No, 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 no. Es varu iesaivoties, jā? Nu, jā. Erkijs vajadzīgs. Man arī pēc tā rāmuri. Man te prasīja āmuru, divi es aizmirstu, kurā vietā nepierakstīju viens. Tā nevar? Tā nevar. Nevar. Čučā nevar. Bailīt, te ir sanākusi. Līdzis, ja? Kur tu man āmuri prasīja? Pirmajā stāvā vai ceturtajā? Atrašam apnika. Ko nu? Neko, es izgulēju. Citu spēli paskatīsies tūlīt. Ā, re, ko āmuri vajadzēja.